kas ir svarīgi un kas ir jāatcerās, kad mājās ienāk otrs suns. Skaidrosim to pie eksperta. Ļoti bieži, kad mājās ir viens suns, pēc kāda laiciņa sāk gribēties vēl vienu. Un, protams, ka mēs varam turēt vairākus suņus kopā un kaut kādā mērā viņiem patīk arī šī te vienas sugas dzīvnieku kompānija, bet tā ienākšana un tā pirmā audzināšana būs diezgan pamatīgi atkarīga no tā, kādu mēs kontaktu ar tiem saviem suņiem gribam un ko mēs no šīm te attiecībām gribam. Tad, kad mēs paņemam mājās kucēnu, ja mums mājās ir jau viens pieaudzis suns, ir jārēķinās, ka šis kucēns ļoti daudz no uzvedības, no attieksmes pret dzīvi, no dažādām situācijām, no kontakta, mācīsies to, kā tas ir vecākajam sunim. Un līdz ar to, ja mēs gribam ar savu jaunāko suni tādu ciešu kontaktu, mēs gribam varbūt tā, lai mēs viņus varam arī katru atsevišķi kaut kur paņemt līdzi, ir svarīgi šos te suņus kaut kādā mērā atdalīt. Ir svarīgi, lai šis te mazais jaunais suns neveido kontaktu ar saimnieku caur vecākā suņa prizmu, bet pataisno, līdz ar to ir ļoti silts ieteikums, ir sevišķi nu, līdz kādam pusgada vecumam, varbūt pat līdz gada vecumam, organizēt atsevišķas pastaigas vienam un otram sunim. Tāpatās ir vēlams atdalīt, ja mums ir suni jāatstāja vieni paši mājās, un noteikti arī kaut kur doties tikai ar vienu no suņiem. Jaunākajam sunim tāpēc, lai viņš mācītos izrādīt savu attieksmi pret pasauli, novērtēt situācijas pēc savas saprašanas. Savukārt vecākajam sunim dažkārt tas ir tāds milzīgs apbalvojums, ka tas sīkais paliek mājās un mēs dodamies tikai ar šo te vecāko suni un pievēršam viņam 100% uzmanību un patiešām esam tā no sirds kopā. Ir mazliet jāuzmanās ar kaut kādiem resursiem, ar ēdienu vai ar mantu vai ar saimnieku. Ir jākontrolē šī situācija, lai neveidotos kaut kādi konflikti, jo, protams, gadās arī kādreiz, ka pieaugot šim jaunākajam sunim kaut kādā brīdī notiek šī te hierarhijas sadala, un tad ir jābūt piesardzīgam, lai nebūtu tā, ka šie te konflikti rodas arvien biežāk un biežāk. Es esmu Lauma, un es mīlu savu sunu.